Labdien visiem! Mani sauc Rojenko Vladimirs. Esmu uzņēmējs. Vadu nelielu metāla apstrādes uzņēmumu šeit pat Rīgā, Latvijā. Man ir 30 gadi, bet pats nodarboju cilvēkus, kuriem ir ap 50. Un tieši tāpēc uzskatīju par pienākumu piedalīties Latvijas universitātes projektā Age Factor un arī pienest kaut ko svarīgu arī no savas puses un savā uzņēmuma puses. Mūsu ikdienas darbā mēs gandrīz katru brīdi izmantojam IT tehnoloģijas, manu darbinieku programmēšanas prasmes. Visi darbinieki māks strādāt ar datoru, programē darba galdus, rasē ar dažādu datoru programmu palīdzību. Un, manuprāt, mūsdienas īpaši ražošanas nozare, datorprasmes un sociālo mediju prasmes ir īpaši svarīgas, jo bez tām nav iespējams darboties ar jaunākiem darba galdiem, nav iespējams efektīvi un radoši komunicēt ar klientiem, nav iespējams arī mācīties un iet uz priekšu, jo šīs datorprasmes IT lietu zināšanas ir pamats, uzkāpot uz kurā var iet pa karjeras trepēm augstāk un augstāk, neskatoties uz to, ka daži cilvēki, kuriem ir 50 plus, uzskata, ka dotajā brīdī karjera jau ir pabeigta. Aicinu visus piedalīties Latvijas universitātes iztenotā Age Factor projektā, lai dabūtu iespējas iemācīties strādāt ar datoru, izmantot dažādas datorprogrammas, kuras ir ikdienas darbā pielietojamas, izmantot un brīvi rīkoties ar sociālo mediju rīkiem, ar to nodibinot stipru pamatu tālākai karjeras attīstībai.